Pašmācības ceļā apgūtās sveču veidošanas mākslas iemiņas Ogres valsts tehniku audzēknis Roberts Pētersons demonstrēja pasākuma Baltā laipa apmeklētājiem. Sveces konus un eglīšu veidā visot tikai mazākā šī aroda puse. Roberts skaidrā tieši tautas mākslas un amatu dienas Ogrē ir vieta, kur varot spēlties idejas dažādiem hobijiem. Tie paši bitenieki. Arī rulē un taisa sveces, viņi tā kā taisa tās lietās, tā kā zaķīši, kaķīši, figūras. Es tā kā no viņiem uzzināju, kur to var darīt, un tā kā iegādājos arī pats savas tās veidnes un arī pats to taisa. Šobrīd es šajā reizē to nevaru parādīt, jo man būtu vajadzīgi speciāli iekārtas. Ogres kultūras centrā 8. Decembrī lieli un mazi apmeklētāji pulcējās tautas mākslu un amatu dienā Baltā laipa. Pasākuma programma šogad esot plaša – izstādes, tirgošanās, demonstrējumi, radošās darbnīcas un kultūras programma, par ko parūpējās arī svētku īpašie viesi no Ogres sadraudzības pilsētas Kelmes Lietuvā. Apmeklētājs iepriecināja arī Ogres valsts tehnikuma jaunieši un kultūras centra pašdarbinieki. Dziļās saknes un jaunradas iespējas. Un šodien mēs ne tikai amatnieki un rokdarbnieki izpaldīsies, bet arī dziedās mazie bērni tautas dziesmas. Aužam darbojamies un tas ir tāds mūsu gods pārstāvēt mūs šeit un atbalstīt pašu kultūras un parādīt sevi. Vairāk kā 40 gadus ar keramiku nodarbojas Rēzeknieša Žāņa ģimene. Uzaudzis ar šo latviešu amata mākslu, tagad uztverot to par sirdslietu. Tas ir tāpēc ļoti svarīgi, jo savādāk izzudīs tā visa māksla, tieši Latvijas specifiskā tradicionālā māksla. Ja to nenodarbosies, nebūs ko nākotnē parādīt cilvēkiem. Viss nāks modernais, modernie trauki, visādi plasmasas veida un... Un šis pazudīs roku darbs, un tas tad nebūs tās roku darba un tās siltuma, kas tiek ieguldīts tajos darbos. Lai šādus brīnišķīgus darbus radītu, ir ļoti daudz jāmācās. Ir jāzina savas saknes, ir jāzina etnogrāfija, ir jāzina, vācakot, rokdarbu tehnikas, jāpārzina materiāla mācība. Tā kā tur ir, kas saka, vienā izstrādājumā ir ielikta milzīga informācija. Arī citi amatnieki zina teikt, nevar turēt sveci zem pūra, ir jārāda un jāstāsta, lai tautas gudrības neizzustu. Laura Liepiņa, Raivis Balodis, Ogres televīzija.